esiet sveicināti HL Studija Flīžas salonā šeit Deko centrā. Vai arī jums drīzumā ir paredzētas mājokļa pārvērtības, tad šis video būs aktuāls tieši jums, jo mēs pastāstīsim par šī brīža tendencēm flīžu pasaulē. Aicinām apskatīt! Flīžu tendence numur 1 ir šīs ar rokām radīta dizaina flīzes. HL Studija piedāvājumā ir divas no šādām kolekcijām, kas ir super pieprasītas tirgū jau šobrīd. Un tās ir itāļu ražotāja Marazzi flīzes Zellige un Lume. Pačukstēšu jums, ka šī flīža kolekcija Lume kandidē uz šī gada vispieprasītāko flīža kolekciju HL Studijā. Flīža tendence numur 2 ir šādas dabīgā akmens iedvesmotas flīzes. Aktuālāko flīžu dizainu vidū būs travertīns, marmors, kaļķakmens un granīts. Viena no populārākajām HL Studija noliktavas flīzēm ir šāda ar akmens dizainu, ko iedvesmojas akmens veids Cepo di Grè, ko iegūst Itālijas ziemeļos. Flīža tendence numur 3 ir šādas lielformāta flīzes, kas ir īpaši izturīgas akmens masas flīzes izmērā līdz pat 3 metriem. Tās dod unikālu plašumu sajūtu gan mazā, gan lielā telpā. Turklāt tās būs izcils apdaras materiāls gan sienām, gan grīdām, gan mēbeļu apdarei un pat derēs ārā ventilējamo fasāžu apdarei. Izmantojot lielformātu flīzes, tiek ievērojami samazināts šuvju skaits, kas ir vajadzīgs interjera risinājumos. Tādējādi tiek radīta plašuma sajūta jebkurā interjerā. Taču mēs iesakām padomāt jau iepriekš par to, vai jūs vēlaties savā interjerā izmantot tieši lielformāta flīzes un ieplānot to projektā laicīgi, lai nesanāk tā, ka durvju aila ir nedaudz mazāka par šo 3-metrīgo flīzi. Un es jums parādīšu, kā vislabāk sakombinēt šīs flīžu kolekcijas. Tā skaistā Lumes kolekcija, kura papildinās ikvienu interjeru. Šajā piemērā mēs redzam, kā pie klasiskā koka, pie tumša pelēka, zilās Lume flīzes ar savu dziļo raksturu izceļ šo kopainu. Šīs flīzes var likt bez šuvēm, taču vietās, kur, kā piemēram, dušā vai virtuvē, kur var tikt klāt ūdens, mēs iesakam izmantot 2 mm šuvis. Kolekcija Zellige. Šīs flīzes mēs varam izmantot sienai, kombinējot ar betonu iedvesmotām boost flīzēm un kā akcentu izmantot melnu santehniku, kas ļoti labi izcelsies, jo flīzes ir glancētas, bet santehniku mēs varam izvēlēties matētu. Un iepriekš minētā Cepo di Grè kolekcija, kura piestāvēs ar jebko. Šajā kombinācijā mēs esam parādījuši, kā šī Cepo di Grè flīze ļoti labi iet kopā ar gaišiem toņiem, ar gaišu koku, kā arī ar zeltu, un piešķir ļoti klasisku un skaistu noskaņu.